Įsidarbinimo portfelis – tai naujas projektas, kurį finansuoja Europos komisija pagal programą Erasmus+. Sveiki, mani sauc Līga, un es vēlos jums pastāstīt par growth metodi, jeb izaugsmes metodi. Mūsdienās darba tirgums strauji attīstoties, mums ir jāprot attīstīties līdz ar to. Tieši tāpēc biznesa psiholoģijas eksperti arvien biežāk un vairāk pievērš uzmanību šai izaugsmes domāšanas metodei, jeb growth metodei, kuras sastāv no 4 punktiem. Tā ir labā pieredze, ko es varu paņemt priekš sevis, savai tālākai izaugsmē, iegūt reālo atgrieznisko saiti, lai turpmāk varētu uzlabot savu darbu un iemācīties kaut ko jaunu. Tālāk ir iespējas, kas tiek nodrošināts tam, lai varētu uzlabot savas prasmes un pilnveidotos, un reālās darbības, ko es veicu, lai šīs prasmes es jau realistiski pielietotu arī savā dzīvē. Tie, kas piekop šo metodu, dzīvo pēc tāda principa un uzskata, ka spējas un mūsu talanti mēs viņus varam attīstīt dzīves laikā. Jei turite klausimų, visada galite susisiekti su savo mokytoju, naudodamiesi įsidarbinimo praktikos bendruomenė Telegram kanale. Taip pat galite susisiekti su įsidarbinimo portfelio partneriais, siųsdami žinutę per įsidarbinimo portfelio Facebook ir LinkedIn puslapius, palikdami komentarą po vaizdo įrašų įsidarbinimo portfelio YouTube kanale arba elektroniniu paštu per įsidarbinimo portfelio svetainę. Visos organizacijos, kurios naudojasi įsidarbinimo portfelio ištekliais, turi nusistatyti aiškią duomenų apsaugos politiką atitinkančią BDA reikalavimus.